Re, viss ēters ir te! Un Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra palīdzības dienesta vadītāja panorāmai saka, faktiskais alkohola patēriņš, ko reģistrē, neatspogļo reālo situāciju. Mājasēde, restorānu un bāru slēgšana nopietni ietekmējusi iedzīvotāju alkohola lietošanas paradumus. Grādīgā dzira tiek biežāk lietota dzīvesvietās, turklāt pat attālinātā darba laikā. Liela problēma esot arī alkohola iegāde tiešsaistē un tā piegāde uz mājām. Tas nozīmē, lai atkarību raisošos dzērienus iegādātos, vairs nav vajadzības pat iziet ārpus savas dzīvesvietas. Sakarā ar to, ka attālināt strādā viena liela daļa, faktiski šo te cilvēku, viņi var arī atrasties darba vietā reibuma stāvoklī, viņš mājā var iedzert un turpināt strādāt, līdz ar to ir ielaisti gadījumi ar smagām somatiskām slimībām. Un es domāju, ka ilgtermiņā, ja turpināsim šādā veidā izplatīt tirgot alkoholu, un viņš būs tik ļoti pieejams, kad mums pievedīs mājās alkoholu, tad neko labi mēs arī nesagaidīsim, un faktiski tās loks uz veselības aprūpes sistēmu būs arvien lielāks.